Tiešraidi, Arits mamma skatījās tiešraidi. Те, которые смотрели прямую трансляцию? Она, viņa atsūtīja, kad ir, ну, kad visi draudz lūdz par Kalevu. И когда мы смотрели, ну, эту трансляцию, тогда в конце там молились за Калеба, и, ну, тёща Эдуарда, мама Ариты, прислала записку, что за Калеба помолились. Un tad, ну, mēs kaut kā, ну, tā visā tajā burzmā skriešanā, kaut kā tas bija, ну, tā kā, ну, aizmirsies kaut kā. Потому что в этой беготне, в этом всём забылось об этом, чтобы спросить, что кто-то помолился. Tāpēc ir labi, ka ir arī vēl kāds cilvēks, kas zina, kas ar tiem notiek, un kā mammas varbūt tās, kas pieslēdz vēl cits, kas par šo garīgo lietu arī vēl tā kā, nu, neaizmirst, nu, nav tikai, nu, потому хорошо, когда есть какие-то люди рядом, например, как в этот раз мама, но это была я, которые это дело всё знают, что происходит, и могут, ну, присоединить других к молитвам и думать об этих духовных вещах. Un paldies jums. Спасибо всем. Un tas bija ļoti patīkami, kad sajust, to sajūt, to nevar izstāstīt. Bet kad mēs aizbraucam uz Rīgu Но когда мы приехали в Ригу? Un, man liekas, mēs jau, tas jau bija, ну, pēc dievkalpojuma. После служения это было уже, ну, в среду вечером. Когда Андрей спезвонил мне. Когда Андрей позвонил. No Rīgas draudzes, mēs viņu arī šeit esam satikuši. Помощник Алексея Андрей позвонил. Андрейs viņš piezvanīja un viņš. Он позвонил. Viņš teica, mēs. Он сказал. Viņš prasīja, kā jums tur iet. Он спрашивал, как вам там. Un mēs esam ar jums. И мы с вами, он сказал. Ja mēs lūdzam par jums. Мы молимся за вас. Un, ja jums kaut ko vajag, если вам что-то надо, звоните. Vai palikšanu, vai kaut kā savādāk, ja mēs varam būt noderīgi un palīdzēt. Как-то по-другому можем быть, ну, помочь как-то. Tad zvaniet un sakiet, un mēs, ну, звоните, tad, говорите, būsim jūs rīcībā. Мы в вашем распоряжении. Un tas ir ļoti patīkami, ну, tā kā это sajust, приятно, ka tu neesi viens. Когда ты чувствуешь, что ты не один. Ka visi pārējie ir ar tevi. Что все остальные с тобой. Un, nu, un tā, tas nu, paceļ ticību un tā. Это поднимает веру. Un, jā, tas ir brīnišķīgi. Un vēl viena lieta. Ещё одна вещь. Par liecības spēku es gribēju pateikt. Я хочу сказать о силе свидетельства. Mēs kad aizveda šo intensīvo nodaļu. Когда нас привезли на интенсивное отделение? Mēs tur nācām iekšā. Мы зашли туда. Un tur sieviete pirmā, kas sagaidīja, viņa bija ну, ļoti laipna. Эта женщина первая, которая нас встретила, она была очень любезна, да. Viņa izstāstīja visu, kas un kā, bet, protams, tajā brīdī daudz informācijas pagāja garām. Она всё рассказала, что и как, но вся, ну, конечно, много информации потерялась в этой, ну. Paldies viņai par laipnu uzņemšanu. Но спасибо ей за такое любезное принятие. Un, bet tur bija liecības. Но там были свидетельства. Tur tās koridors, kad tu ej. Там коридор. Ну, tur, kur tu tās palātes. Где те палаты, там есть коридор. Un tajā brīdī, kad, nu, kad tajā laikā, kamēr mēs tur bijām, tur bija visu laiku bija ap kaut kādām 20 bērniem bija. И тогда, когда мы там были, там было примерно 20 детей в этом интенсивном отделении. Un tur bija koridors, pirms tu nonāci līdz tām palātām. И до того, как ты доходишь до палат, там был коридор длинный. Un tur bija tādas ziņojuma dēles. И там были такие доски около стенки. Un bērnu fotogrāfijas. И детские фотографии. Un tur bija tādi pavisam maziņi piedzimuši, kam svars tur 700 grāmi. Даже такие, таких детей, которые был вес 700 грамм, 900 грамм, килограмм. Un tur bija фотографии, ka viņi piedzimuši. И там показано, как они родились. Un pēc tam, pēc kaut kāda laika, tur ir fotogrāfijas, ka viņiem jau ir pēc gada vai pusotra, ka viņi ir lielāki jau. Kad viņi uži pabolši, tam gotik uži ir bolši. Vai citiem tur bija, tur, piemēram, viena meitenvīta bija maziņa piedzimusi, un viņai bija pēc tam bildi, ka viņai ir kaut kāds 17-18 gadu, un viņa pirmo vietu slēpošanā dabūjas. Ja, например, была тоже одна девочка, которая тоже очень такая проблематичная, маленькая родилась, а потом есть фотография, где она в 17 лет, она уже какая-то чемпионка, побеждает, ну, в соревнованиях по лыжам. Un tā ir šī tāds, šī liecība koridors, var teikt, Этот коридор свидетельств. Tu kad ej cauri. Когда ты проходишь через это. Tu redz, kad ты видишь. Paldies Dievam, Kalebs, viņš nebija netik maziņš svarā. Конечно, слава Богу, что Халев не был такой маленький в весе. Un viņš par viņu daudz ir, kas lūdz. За него было много кто молится. Un tas tā paceļ ticību, ka viss būs labi. И это подняло веру, что это тоже подняло веру, что всё будет хорошо.
Ja tik maziņi ir izdzīvojuši, ka sver 900 gramu, tad bērniņi, tad viss būs labi. Tad viss būs хорошо. Un, jā, protams, tajā laikā, kad mēs tur dzīvojam, nu, palika, apmeklējam, tad tur tā it kā mēs ejam pa ielu, mēs neredzam daudz cilvēku un daudz problēmas. Когда мы тут просто так живем, мы не видим многие проблемы, многих людей не замечаем. Тур нокрюст по всем цита виде. Там ты попадаешь совсем другую среду. Tikai tad tu sāc apjaust, cik daudz cilvēku dzīvo, viņi bez Dieva dzīvo. Ja tad tu kā paņemāši, cik mnogo ļudie dzīvot bez Boga. Viņiem nav Dieva, viņiem nav šī mierinātāja, viņiem nav svētā gara. U jih nietu vairākumam, Boga, es domāju, nietu utišiteļa, nietu Duha Svetova. Un viņiem viņi iet cauri tik smagām situācijām. Они проходят такие трудные ситуации. Kā bērniņam viņam например, как otrajā dienā jau taisa sirds operāciju. На второй день делают операцию сердца. Не нестрадает. Или не работает почки. Un jau nerunājot par to, ka ir tādi bērniņi, kas piedzimuši, kuriem vispār viņi stāv, viņi vienu paši tur ir, viņiem nav tāds mamma un tēts, mamma ir atteikusies no viņiem. Они оставлены маленькие проблематичные там. Un, nu, tad vienkārši, tad, nu tā, kaut kāds savādāks skats arī uz dzīvi. Совсем по-другому, как бы это такой взгляд на жизнь. Nu, paldies Dievam, mēs esam šobrīd mājās. Слава Богу, мы сегодня дома. Un es ticu, ka Dievs, nu, kaut kāda neviena situācija nenotiek tāpat mūsu dzīvē. И я верю, что ни одна ситуация в нашей жизни просто так не бывает. Tāpēc, kas zina, kaut kādā brīdī varbūt tās, tas viss šī pieredze būs kaut kur noderīgākā. Кто знает, может этот опыт он поможет в каких-то делах потом будет нужен. Так, паldies jums par lūkšanām. Спасибо всем за молитву. Par iestāšanos. За дашу ты на что встали. С верой. Un tā turpināsim. И будем так продолжать молиться. Amen. Мы будем побеждать. Amen. Слава Dievam patiešām. Tātad agape. Значит, агапе. Tā ir šī mīlestība, kas liek atstāt darbus, kas liek nolikt no savas lietas un iestāties par citu. Это мотивирует оставить свои какие-то дела, вещи и за кого-то другого. Ziedoties. Жертвоваться. Sevi ziedot, laiku ziedot, domas. Sevi ažertvot mysli, jūtas, emocijas. Emociju. Gudīgi sakot, es uzreiz, kad es gādīju priekšā par Halev, es saņēmu no Dieva, ka man jāved, ka man vajag ziedojumu. И когда я за Халевом молилась, я понял, что мне надо жертву. Tas bija tā rīta, kad viņš, nu, tajā dienā, kad viņš atbrauca. Это было в тот день, когда их увозили. Tāpēc es centos satikt Eduardu. Поэтому я старалась встретить Эдуарда. Un iedot ziedojumu, lai viņš aizved mācītājiem Aleksēju. И дать жертву, чтобы он отвез пастору Алексею. Tāpēc, ka tam ir liela nozīme, ka tu sēji tajā, kas no Dieva nolikts virs tevis. И это и есть сила в том, когда ты сеешь в того, кто от Бога поставлен над тобою. Не потому, что ему vajag. Не потому, что ему нужно. Tāpēc, ka man vajag debesis atvērt. Потому что мне надо небо открыть. Es gribēju, lai debesis ir vaļā. Я хотела, чтобы небо было открыто. Un tas varbūt tam nav jābūt tādam šausmīgi lielām upurim, tik cik man bija tajā brīdī. И это не надо какую-то огромную жертву, это то, что было у меня в то время. Un es ticu, ka tas arī bija īpašs moments. Я верю, что это был особенный момент. Kad Eduards nonāca aizgāja līdz, nu, pie Aleksēja. Когда Эдуард пошёл. Un tur viss tik labi sanāca, ka tieši tajā vakarā, kad aizved Kalebu uz Rīgu, tieši tajā vakarā mācītājs Aleksējs atgriezās no Vācijas. И именно в тот вечер, когда Халева отвезли в больницу в Ригу, он пастор Алексей вернулся из Германии. Un viņš bija saņēmis mani izziņu, viņš tūliņās tik iznāca no lidmašīnas man atbildēja. И он получил мою SMS, как только он вышел из самолёта, он ответил мне. Ir svarīgi kaut kādos īpašos brīžos nolikt nost un iestāties par citu. Есть время, когда надо отложить все в сторону и встать за другого. Tas ir tāpat, ka es aizsūtu izziņu evangelistam, slavenajam Dimam Makarenko. Также я отослал информацию Диме Макаренко. Un pēc būtībā pēc 10 sekundēm man atnāca atpakaļ ne tikai izziņa, bet arī izziņa ar visu bildi.
И мне через 10 секунд вернулась фотография, ну, ответ с фотографией пришел. Un tur viņš raksta, mēs ar biskupu Andreju Tišenko abi lūdzam par jums. И он сказал, мы с епископом Андреем Тищенко молимся за вас. Un bilde, kur viņi abi bija kopā pie galda sēž un lūdz. И была, ну, фотография, где они вместе с пастором Тищенко молятся. Ну, тая брīdī, tā bilde arī bija tāds, man arī bija tāds, ну, tāds стипрумс какой-то. И в тот момент какой-то эта фотография тоже мне было такое, ну, укрепление. Я даже как-то айсути, ну, лудзет про то, он тебе нау никакого ответа, ты не сабрат, этот человек сейчас саньемс, нау саньемс, он же естаяк, не естаяк. И информацию, и нет никакого ответа, человек получил, не получил, он соединяется с тобой. Тас, курам и грута, виням и лёд сварик, ши ответ, как твой окей, ок, узрекст. И этот ответ очень важный тому, который, кому трудно, чтобы он понял, что ты с ним. Девичтас милостивь составда, милостивь ир дарбība. И я хочу сказать, что любовь – это в действии. Та ир дарбība. Это действие, любовь. Милостивь, кас узвар. Любовь, которая побеждает. Та ир девичта милостивь. Это божественная любовь. Это не человеческая любовь. Человеческая милостивь, виня нав пациятības. У человеческой любви у нее нет... Меня избавится ваши пациенты. Она заканчивается, нет терпения. Меня петрукст. Ей не хватает. Меня на курс смелтес. Не откуда черпать. Котка сыр, он без там такая позуд. Сначала как бы есть, но потом и... Я то есть песла здесь девичья милость, тебе цел дел. Пропадает, но если ты подключился к Божьей любви... Тад... Viņa nāk no debesiem. Tagad это приходит с неба, и это не заканчивается. Vai tu esi pieslēdzies? Kā tad tu mīli? Vai tu esi ar Dievu, vai tu neesi? Как ты любишь, ты с Богом или нет? Vai tava dievišķā mīlestība šī daļa pieaug vai nepieaug? Твоя часть божественной любви возрастает или нет? Pagājušās reizēs mēs runājām par draudzi. Прошлые разы мы разговаривали о церкви. Draudze ir tā vieta, kur šī mīlestība pieaug. Церковь есть то место, где эта любовь возрастает. Где можно возращивать эту любовь. Jo tu mācies vārdu, ты учишься слово. Un tu dzirdi to, ты слышишь это. Dievnamā ir dievkalpojums. В Божьем доме есть богослужение. Dievs atnāk kalpot cilvēkiem. Бог приходит служить человеку. Un tagad tev ir jāmēģina kaut kur savā garā redzēt. И ka тебе надо в своем духе увидеть, что это истина. Ka šeit staigā Dievs, kas ir mīlestība. Что здесь ходит Бог, который есть любовь. Tu viņu var paņemt, ты un tu можешь viņu var atteikt. Принять, и ты можешь отвергнуть. Tava iespēja. Это твой шанс. Bet iespēja pieaugt ir. Но есть шанс возрасти. Principā, kāpēc reizēm ir tā, ka arī draudzēs kaut kāds tāds nepatīkams lietas notiek? Tāpēc, ka nāk cilvēki, kuriem nav vēl šīs dievišķās mīlestības, viņi tikai ceļā ir. Неприятные вещи происходят, потому что сюда приходят люди, которые еще только в пути, у них еще нет полной Божьей любви. И Бог нас точит друг об друга и учит любить, как Он любит. Божественная любовь, так как это Бог, это вечная любовь. Это что-то из вечности. Viņa pie mums atnāca ar to, kad mēs atgriežamies pie Jēzus Kristu, pie šī ceļa, kas ved atpakaļ pie dievišķās mīlestības, pie Dieva. Эта любовь приходит, когда мы приходим к Иисусу и к этому пути, который ведет нас обратно к Богу. Jēzus ir ceļš uz mīlestību, viņš pats arī ir mīlestība. Иисус есть любовь, и он есть путь к любви. Un nav cita ceļa uz debesīm. И нет другого пути на небо. Var izdomāt paši kaut ko, bet nav cita ceļa. Можно придумать самому что-то, но нет другого пути. Tāpēc nepavēlt ir teikts vārdā. Не зря сказано в слове. Ka bija piecas gudras līgavas un piecas negudras. Были пять мудрых и пять не очень мудрых. Visām bija gaisma. Невест. Все имели свет. Piecām nebija kaut kā. И пять не хватило чего-то. Lai tiktu līdz galam. Чтобы дойти до конца. Lai aizietu uz šī līgavai namu un būt ar viņu kopā. Un ieiet pa durvīm. Чтобы зайти в дом с женихом. Un kamēr viņš gāja pakaļ, laiks beidzās. Пока они пошли за этим нехватающим элементом, время закончилось. Kas to grib izlasīt, lasiet Mateja evaņģēlī 25. Nodaļu. Кто хочет прочитать, это можете прочитать Евангелие от Матфея, 25. Глава. Bet es gribu uzsvērt vienu lietu. Я хочу акцентировать одну вещь. Kad viņas aizgāja, beidzot ar to
ar to visu, ar to eļļu, viņas dabūja eļļu, viņas aizgāja līdz tam namam. И когда они получили этот елей, они пришли к этому дому. Viņām tas kungs atbildēja. Им господин ответил. Es jūs nepazīstu. Я вас не знаю. Es jūs nepazīstu. Я вас не знаю. Un vispār viņš jau tā negantā vārdā viņus nosauc. Он вообще не очень хорошими словами назвал их. Bet viņas domāja, ka viņas dar visu pareizi, un ka viņas tiks iekšā. Mēs bija pārliecināts. Они были уверены, что они делают все правильно, и что они зайдут. Runājam vēl un vēl par mīlestību. Поэтому мы говорим ещё и ещё о Dievu, par Viņa likumiem, о Его законах. Lai mēs jau šeit dzīvē mācītos, tagad šeit uz šīs zemes gatavojamies šai ieiešanai, lai mums viss būtu. Что мы на земле здесь уже учились, чтобы у нас не было нехватки ни в чём. 1. Korintiešiem. Откроем 13:13 ir teikts. 1. Korintiešiem 13:13 сказано. 1. Korintiešiem. 13:13, ja. Ir teikts, tā nu paliek ticība, cerība, mīlestība. Šīs trīs. Bet lielāko no tām ir mīlestība. А теперь прибывают сие три. Вера, надежда, любовь. Но любовь из них больше. Tātad, tas viss tā kā kopā darbojās. Viss notiek kopā, salikts kopā. Ticība, cerība, mīlestība, bet tā mīlestība ir lielāka. Это все как бы вместе сложено, но любовь из них больше, сказано. Vēl ir teikts, kas nemīl, tas nepazīst Dievu, ja? Bet tiešāk izlasīsim, mēs izlasīsim varbūt. Ещё сказано, что кто не любит, тот не знает Бога. Un tas ir rakstīts 1. Jāņa vēstulē. Это первое послание Иоанна. 1. Jāņa un 4. Nodaļa un 8. Man liekas, pants. Jā, kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Un ir un arī otrā, tad kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Кто не любит, тот не знает Бога, потому что Бог есть любовь. Mīlestība, bet es šeit runu nevis par cilvēcisko mīlestību, bet par dievišķo mīlestību. Здесь идёт речь не о человеческой любви, но о Божьей любви. Un tulkojumā, tad šajā te rakstvietā Jāņa, 1. Jāņa vēstulē, te šis Dievs, nu, kas saka, pamat tajā dabīgajā rakstā, tad nē, tas laikam ir grieķu tulkojumā, tur ir rakstīts, ka tā ir agapē. Tā ir tā īpaša dievišķa mīlestība. Tad vai tu saki agapē, vai tu saki Dievs, tas viens tas pats 1. Jāņa vēstulē. Nu, labi. Pirmajā paslānie Jāņa, tam... В оригинале сказано, использовано слово агапе, что означает, когда говоришь агапе или Бог, это одно и то же. Vēl tulkojumās ir dažādos tulkojumās, citā vietā ir teicis, ka tā ir tā kā žēlsirdība. В другом переводе сказано, что это как милость. Tad агапе, tas ir mīlestība, tas ir Dievs, tā ir žēlsirdība. Это есть Бог, это милость, это любовь. Visur ir vienlīdzības zīmes. Это как бы знак равности. Tā dievišķā mīlestība, tā ir kaut kā tāda, kas saistīta ar apžēlošanu. И Божья любовь, она связана как бы помилованием. Ja? Tu nozīmē, kad notiek, ka tu labi, ka tu neliec nākt sodam par cilvēku, kurš ir noziedzies. Это значит, можно сказать, что не исполняется суд над человеком или личностью, которая сделала преступление. Viņš ir pelnījis. Он заслужил. Bet šī dievišķā mīlestība. Но это Божья любовь. Neliek. Nu, neliek nākt sodam, pat iestājas. Lai nebūtu tas sods. Она встает за то, чтобы Viņa не было... Viņa спей пārkāp пар сапем. Спей пārkāp пар айзайнанам. Чтобы не было исполнено это суждение, а чтобы... Это она может переступить, чтобы был помилован.
Vārds šis vārds žēlsirdība, kas arī tā kā tulkojums, un tas pats, kā mēs teicām, dažādos tulkojumos, visi vienā dagā pēr tulkos gan kā žēlsirdība, gan kā Dievs, gan kā milosirdie, ili milosirdie, tā agapē, tā visu одно то же, что как мы говорили. Un tā agapē, tā ir tā milosirdība, kura mums tā kā vajadzētu ieiet, mēģināt ieiet. Это агапе это любовь, которую нам надо было бы зайти. Es šodien šos te vārdus te pierakstīju rakstietes un domāju par to, un es atcerējos, ka es Я записал эти местописания и размышлял над этим, и я вспомнил, как много лет назад. Kad man par šo tēmu runāja? Когда мне об этом на эту тему говорили? Es biju jauna kristiete. Я была молодой христианкой. Lai gan man bija 33 gadi, jau 34. Мне было тогда 33-34 года. Un es gribēju saprast, kas ir tā agape. Я хотела понять, что это есть эта агапе. Es nesaprotu, kā var, ja cilvēks ir kaut ko tev tik ļoti nodarījis, kā var piedot? И я не могла понять, как это может быть, что человек что-то тебе сделал против тебя, и как ты можешь простить. Es savā dzīvoklī, Rindas ielā 48 pārventā, stāvēju uz ceļiem. Я в своей квартире молилась на коленях. Un lūdzu Dievam. И молилась Богу. Svētais Gars, lūdzu, dod man saprast, kas tas ir. И я просил Дух Святой, дай мне понять, что это такое. Ieved man tajā, es nesaprotu, kā tas var būt. Веди меня в это, и я не понимаю, как это может быть. Zini, un lēnām, pamazām, Dievs atklāja. Bog atkrīl. Un ieved tev tajā. И вёл в это. Tas nenozīmē to, ka tev nav emocijas, tas nenozīmē to, ka tu nesastrīdies. Это не значит, что у тебя нет эмоций, что ты не ссоришься. Tas nenozīmē, ka tu nesadusmojies. Это не значит, что ты не сердишься. Kas ir arī grēks, tā kā, Это тоже как бы грех. Un dusmās, kas saka, saule noriet, un dusmas nav no Dieva. И злость это не от Бога, и Bet tu sāc saprast, ka tas nav pareizi. Un ты начинаешь понимать, что это неправильно. Un vēl tu sāc saprast. Ещё ты начинаешь понимать. Ka tad, kad tu lūdz Dievu, что когда ты молишься Богу, tu vari pāriet tam pāri. Ты можешь переступить через это. Tas ir tā padās, ka Kalebam visi jau pravietoja pavisam sliktas lietas. Это так же, как Халеву многие плохие вещи пророчества. Bet šī Dieva mīlestība, ka katrs iestājas, katrs atdev sevi. Это чудесная любовь, каждый молился, каждый вступился. Un debesis vērās vaļā, un notika kaut kas visam savādāks. И произошло что-то совершенно другое. Tas, kam it kā ko doktori tā kā nevarēja tak vispār saprast, kas var notikt. И то, что врачи даже, может, не могли понять, что происходит. Tas ir tā padās, ka mans krustdēls, kurš bija mēnesi komā. Это как мой крестный сын, который месяц был в коме. Un es domāju, Edvards, viņš kā puika nāca līdz uz reanimāciju toreiz. Viņam nebija svešs to, ko viņš tagad redzēja pie savu mazā dēliņa. Visas tās trūbas, viss viņš bija redzējis jau. И Эдуард тогда тоже ходил в реанимацию со мной. Viņš bija redzējis visas tās. Tad tur ir, kur visās malās cilvēkam trubiņas klāt. Viņš bija redzējis pilnīgi bezizēju. Un видел совершенную безысходность. Un kad dakteris saka, atslēdziet nost, tagad tā nekas nebūs. И врачи говорят, отключите, так и так ничего Bet Bībele saka, es no zemes dzīlēm tevi izvilkšu un dziedināšu. И Библия говорит, я из глубин земли вытащу тебя и исцелю. 71. Псалмс. 71. Псалом. Un mēs runājam šim te pusmirušajam, kā mūsu dakteris Krupnovs pateica, viņš tāds pusnosists suns. Ну, как врач сказал, это как полуубитая, недобитая собака. Un mēs šim te pusnosistēm runājam ausī, jo mēs ticam, ka gars dzird. Мы говорили ему ухо, потому что мы верили, что ka tu mums esi vajadzīgs. Что Дух слышит, что мы говорили, мы любим тебя, ты нам нужен. Un kad Dievs tevi Dievs izēja no šīs zemes dzīlēm, kas ir koma, zemes dzīles? И что есть кома? Это глубины земли, что Бог дал выход. Šī agape. Kas liek iet pāri. Которая идёт сверху. Šī cerība, kas kļūst par kaut ko. Это надежда, которая становится чем-то. Un kad Jānis sāk runāt. Когда Янис начал говорить. Венспилс доктор раудай. Врачи Венспилса плакали. Jo kad māsiņa iegāja iekšā un teica, labrīt, māsiņa. Когда сестра. Gaiz apkriti. Сестричка зашла, и медсестра зашла. Jo viņam nevajadzēja ne runāt, ne kustēties, vispār neko. Он не должен был ни говорить, ни это самое, двигаться. Viņš nezināja, kas viņš ir. Он не знал, кто он. Un vispār nevarēja saprast, kas ar viņu ir. И не могли понять, что с ним. Bet viņš runāja angliski, latviski, krieviski, vāciski. Он говорил на латышском, на английском, на русском и на немецком. Kā jau cilvēks, kas bija izglītots. Как человек, который, был образован. Bet viņš jūtās, ka trīsgadīgs bērns. Он чувствовал себя, как трехлетний ребенок. Bet viss kļūt citādāk.
Но все переменилось. Янис, я проем элпо, я проем стега, вроде еще инвалид, вроде еще стега. Янис до сих пор, он как бы он инвалид, но он ходит и он разговаривает. Девс кого-то дарей. Бог что-то сделал. Ши девишня милости. Это Божий любовь. Меня лек не подуотес. Это заставляет не сдаваться. Vēl ir tāds tulkojums mīlestībai. Šeit žēlsirdības mīlestībai. Šeit tam mīlestsirdnei ļubvī. Augstsirdīga labvēlība pret kādu. Augstsirdīga. Nu, tā kā jā. Velikadušnēja. Velikadušnēja, da, kamuta. Da, un vai cilvēka mīlestība? Или человеческая любовь. Тогда человек милостивый будет, я буду тогда аукст-сердигой. Значит, человеческая любовь должна быть такая великая. Я бы человек милает. Я бы думал, что мы не чувствуем милости. Нам не всегда так. Он говорит, что не милом. Мы сами не чувствуем, не ощущаем себя любимыми. Адам Пестач. И других не любим и. Vecais cilvēks, pilns ar dusmām, polnī gnieva, neapmierinātības, nedovoļnī. Un no sirds pārpilnis mute runā un kurni. Ad izbytka sirds uz tā gavarēt, ja cilvēki raptājot. Bet Dievs tev atver savus debes. No Bog atkravāja tebe svoju nebu. Viņš māca ieiet tajā mīlestībā. Un učit zaiti v ļubov. Tātad mēs runājam, ka bija ticība, cerība un mīlestība. Мы читали, что была вера, надежда, любовь. Bet mīlestība ir lielākā. Но любовь больше. Bet redzi, tā mīlestība ir tā, kas, nu, tā kā darbina. Но любовь есть то, что заводит. Viņa ir tāda darbīga. Она действенна. Tas ir kaut kā darbība. Это какое-то действие. Kā mēs runājam, cerība. Как мы говорили, надежда. Cerība pati par sevi viņa arī nevar tā kā darboties. Надежда сама по себе тоже не может действовать. Tur viss iet kopā ar ticību. Там все идет вместе с верой. Un mīlestība arī bez ticības nedarbojas. И любовь без веры тоже не действует. Tur ir tāda darbība, sadarbība. Там есть такое сотрудничество. Šī sadarbība. Bet šī dievišķā mīlestība, kas nāk no paša Dieva, но божественная любовь, которая приходит от Бога, viņa ir par pamatu visam. Это основа всему. Un tā nāk no Dieva. Это приходит Un от Бога. Un tā piedzimst mūsu garā. Это рождается Reize, в нашем духе. Kad tu pieņem Jēzus Kristu par savu kungu. В тот момент, когда ты принимаешь Иисуса Bet tev viņa ir jāpieaudzē. Но тебе надо его возвращать. Un to mēs darām visam mūsu garumā. Это мы делаем в течение всей жизни. Un tāpēc ir grūti, teiksim, man ir izskārot cilvēkiem, kad cilvēks saka, nu kā var piedot? Мне трудно объяснить человеку, когда он спрашивает, как можно простить. Ну, как var piedot, ja tur kāds ir, teiksim, kaut ko, nezinu, vat nogalinājis vai izdarījis kaut ko šausmīgi sāpīgi vai pazemojis vai izvarojis, kā var piedot? Как можно простить, если человек там сделал какую-то ужасную боль, убил кого-то, изнасиловал или ещё что-то сделал? Tas nav piedodams. Это не прощается. Bet zini? Знаешь? Kad tu runās ar Dievu. Когда ты говоришь с Богом, будешь говорить Dievs Богом. Dievs tev parādīs, ka var. Бог покажет, что можно. Kvar. Что можно. Tas nav uzreiz, tas kaut kā nenotiek, man teiks, tas nenotika momentā. Мне это не произошло в один момент. Un, nu, katram cilvēkam tas dažādas tās jomas ir. У каждого человека свои какие-то сферы. Iekšā ir sāpe. Внутри iekšā есть боль. Ir pretestība. Внутри iekšā есть сопротивление. Ir, vajag, tev visa iekšē prasa tiesu, taisnīgu tiesu. Все внутри спрашивает справедливость, суд. Bet Dievs saka, bet tu domā, ka tu esi pats tik ļoti pareizs? Nu, Bog govori, tu domā, ka tu sam takoj pravilnī? Tu tā domā? Tu tak domājš? Tu domā, ka tev ir tiesības tiesāt? Tu domā, ka tev ir tiesības prava asurtēt? Tad ir vidi, ka tu esi dusmīgs, domā, jā, man ir tiesības! Tagadā, kad tu zloj, tagadā tu govoriš, da, man ir takoj prava. Tieši tā doma ir. Īmenā... Kas ir man? Kto man tā ir viss? Man tā ir. Un viņā tak bila. Bet tad, kad tu paņem vārdu. Un kad tu berieš slovu. Un tu zini, ka šis vārds, tu mīli viņu, tu jau esi iegājis, un viņš jau daudzietā ziņā, tu saprati, ka tā ir patiesība. I tu znaši, ka tā ir istina, ja tu ļoti šitas slova. Tu lasi. I tu čitājuši. Atdod visas tiesas man. Atdai visie sudī mnie. Dievs saka, atdod tiesu man. Atdai sud mnie. Tas nozīmē, ka man ir jāatsakās tiesāt. Man ir jāatsakās atmaksāt. Это значит, что я должен отказаться осуждать. Но сахар, tev negribas to atdod.
как бы возмездие искать, но сначала тебе не хочется это отдать. Представь, потаешь, когда ты отдашь, когда паркапс все пар, и когда ты отдашь. Когда ты отдашь и перестанешь. Как легко сойдёт, не Лили, сказала, я Лили гаустам цар. Какое легкое ощущение. Но тот момент, что так это одна стена прежде, тебе не лаешь иекша иечша девичья милость, тебе капчо соли, ликчо соли. Это такое сопротивление, которое мешает тебе сделать этот шаг и зайти в эту любовь. Я тебе советую. Что это диаколапомс, который думает, что мы изменились. Милость, эта девичья милость, она и дарбейба. Это Божье, это служение для того, чтобы мы менялись, и это Божье. Любовь, она в действии. Меня майна. Это меняет. Он ту грибес майнитес. И ты захочешь меняться. И тут цены из Дева. Я ту грибеси бут милам, сун милет, мацитес милет. Если ты захочешь быть любимым и учиться любить, то ту ей есть я. Тогда ты зайдешь в это. Ты цив не дербуешь без церебс. Вера не работает без надежды. Он тай нау мертис. Vai objekts, nu tāds, ja viņai nav kaut kāds objekts, kam ticēt, uz ko cerēt. Ja ticībai nav objekts, uz ko cerēt, если у веры нет объекта, на которого надеяться, tad viņa nedarbojas. Это не действует. Bet mīlestība bez ticības nedarbojas. Но любовь без веры не действует. Tur viss ir kopā saistīts. Там все повязано вместе. Ja mums nebūtu objekts, Kalebs. Если у нас не было объекта, конкретный Халев, объект, Калебам vajag dziedināšana. Халеву нужно исцеление. Tad mūsu ticība, tagad, zināt, tā kā dators, nu, kā to sauc? Viņš guļ. Ticības guļ. Компьютер, который вера, которая спит. Bet pēkšņi mums ir objekts. У нас есть объект. Mēs visi ieslēdzam ticību. Мы все включаем веру. Un debesis ar zemi savienojas, un kaut kas notiek. Nebes zemlē saidņēts, un vēls neko nevar izdarīt. Ideāli ničo nemožas zēlēt. Kāpēc? Pačemu? Tāpēc, ka draudzi, elles, vārti nevar uzvarēt. Patomu, što cerkev āda vratā neadalējot. Nevar uzvarēt. Vārti gribētu paņemt, jā. Oni zahatēli būt vzēt. Tāpēc, ka Kalebs kaut kad būs kalpotājs. Patomu, što Kalev būt služiteļam. Sap citu, man ļoti patika, man īziņu atrakstīja Sanita, tikai uzzināja par Kalebu. Мне понравилось, как Санита прислала, когда узнала про Халева. Варят, я саням тезень, вай, я цик сликти. Можно получить сообщение. Вай, всем всю ту лици. Я сочувствую, очень не, плохо, трудно. Санита та не раксти. Санита так не писала. Винь пусть раксти. Это спрецик. Я рада. Стиприс дэлс пьедзим, стиприс пойка бусь каупотайс. Сильный сын будет служитель. Так же, как цаури проблема. Проходит проблема. Амен. Амен. Бусь каупотайс. Будет служителем. Да, он же усак цинь, капец, он же Калебс. Да, он начинает сражение, он Халев. Bet viņi, bet dievišķā mīlestība ir ar viņu. Но Божья, божественная любовь с ним. Un šī dievišķā mīlestība dod dzīvību. Viņa dod dzīvību. Это даёт жизнь. Tātad mums ir vajadzīgs nepazaudēt cerību. Mēs sakam, nepazaudēt cerību, ja? Мы говорим, не теряйте надежду. Не заудайте церебь. Не теряйте надежду. Не зауд, посек, я не заудаюсь церебь. Скажи, я не буду терять надежду. Ситуация. Es apņemos nezaudēt cerību. Я выбираю не терять надежду. Un es tev pateikšu. Я скажу тебе. Es nepiekrītu doktoru šiem vārdiem. Samierinies. Nē. Es nesagribu samierināties. Не принимайте слова врачей, которые говорят смиритесь. Vai ne arī? Nē, visam multiplārām sklerozēm, lai viņi iet ar visiem kruķiem projām. Пусть все, весь этот склероз уходит со всеми костылями. Ne? Dievs mums šeit tev ir parādījies. Šī dievišķā mīlestība godība šeit draudzē parādījusies. Božie ļubofi, eta v cerkvi pakazavalas. Kuriem ir piedzimuši bērni tikai tāpēc, ka tu lūdzi Dievu? Bērni nevarēja būt pasaļoks. Kamu raždāļas dieci, tolika ja. Patomu, što tu malīlsi Bogu? Kuram ir dziedināts, vat, multiplārā skleroza? Вот, Ari, практически рассеян, склероз рассеян и исцелен. Es tev atklāšu noslēpumu. Mārija aizgāja uz Ventspils domu pēc dzīvokļu pieraksties rindā. Arija pašla... Man tas liekas kā anekdot. Mie, tā kažas kā anekdot. Viņa aiziet... pašla в очередь стать за квартирой. Ja viņa dzīvo vecā mājā, trešā stāvā... Она живет в старом доме, на третьем этаже. Grūti kāp pa šīm kāpnēm augšā. И трудно подниматься на эти... Un visi ir labi tie apstākļi. По этим лестницам, и там не очень хорошее обстоятельство. Венспос дома виня праса. Венспос дома виня праса. Венспос, когда думаешь, спрашивает.
kāpēc jūs ātrāk nenācāt? Arī atbild, ja, tu teici, es domāju, ka es būšu mirus, pēc kā tad mirušam vajag dzīvokli. Я думала, что я умру до того времени, зачем умершим квартиру надо. Ты будешь кивиться, как сослым, ты лелок, вот я свисим умерешь. Потому что все, кто, большинство, кто заболели, они все, большинство, умерли уже. Бета ари номат крути. Но ари, она ложит в сторону Ускрюлен все костыли. Сделает прическу. Ускрасила лупас. Накрасится. Он мейтен, а не по йокам. И девушка, что надо. Тебе сказать, виня, ир девишта милостива. Потому что она божественная любви. У нее есть надежда. У виня и Dievs kaut ko dara. И Бог действует. Nezaudēsim šo cerību. Не будем терять эту надежду. Ticību pieaudzēsim. Kā? Caur dievkalpojumu, caur vārdu, caur lūkšanām. Будем возвращать веру через слово, через служение. Tas viss darbojas kopā. Это все действует вместе. Ticība, šī dievišķa, šīs atvērtās debesis, открытое небо. Šis spēks, kas nonāk, šis mīlestības pilnais spēks. Приходит. Un kādreiz pie manas cilvēki atnāk, jā, bet es tur tā sagrēko, jā, bet es tā, un tad tur tas Ļudī nebūs, un tas nebūs. Ļudī nekādā ja tam sagrešili, tam ir tak, ir tak. Atver atkal debesi, kā? Nožēlo! Atkrivai snova nieba. Atver šo mīlestības pilnā uz debesi, atver viņas. Atkrivai Nožēlo nieba. Nožēlo to, kaisa, ko tu izdarīt. Centies nedarīt, viņas tev palīdzēs, debesis tev palīdzēs nieba nedarīt. Nieba pamožu tebe nedēlēt. Debesis palīdzēs tev nedarīt to, kas nav tīkams Dievam. Небо поможет тебе не делать то, что не нравится Богу. Палитесь, медленно это делать. Та дарбība, милостиби дарбība. Это есть действие, и старайся это... Те не только слова. Это не только слова. И teikts vēl par Jāņa evanģēlijā 13:35 ir teikts vēl kaut kas par Евангелие от Иоанна, 13 глава, еще сказано. Protams, ka par mīlestību ļoti daudz ir teikts, bet mēs kaut kāds... A любви, конечно, очень много сказано. Tā. Ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi, saka Jēzus. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собою. Ja? Atkal. Nu, kā man mīlēt to, kas man tur ne tā paskatījās uz mani? Nu, ne tā viņš te draudzē tur kaut ko izdarīt. Так посмотрел на меня. Viņš saka, turiet to mīlestību, ja? И tā, он говорит, держите эту любовь. Viņa jānotur, viņa jākopir, kā dārs. Это надо ģimenē, draudzē, держать, vēl это надо... Ar vīru un sievu, ar bērniem un vecākiem. Между женой, мужем, между родителями. Это надо поддерживать. Viņu vajag audzēt. Это надо возвращать. To, kas нам милостиб тебе, то вега. Чтобы это выросло. То, что не есть любовь, это отбросить. Un to, kas ir milostība, to pieaudzēt. И то, что есть любовь, это А kas tas ir milostība? Kurš zin rakstiet? Чтобы это возросло. А что есть любовь? Korintiešiem 13. Коринфянам 13 глава. Pirmā Korintiešiem 13. 1. Коринфянам 13 глава. 4. пункт. Tātad 1. Korintiešiem 1. Коринфянам 13. 13:4. 4. пункт. Там как что-то отверз. Не то отверз. Как позуд. Не разу я вот это арекур. Tā. Kas tur ir teikts? Tie, kas interesējas par mīlestību, tie, kas mācās mīlēt, tie, kuri učasi ļubīt, interesējas par šo pantu, šo rakstviet. Vai nezināju, tā ir to miesta pisaņa, tā kā stih. Sanita pacēla roku, tad viņa noteikti cīnās par šīm lietām. Viņa grib mīlēt. Она хочет любить, и она, Санита, знает, и это место писания. Те, кто еще не поцелал руки, тем, ну, я сесаку, то пашу дарить. И те, кто еще не подняли руки, что я советую то же самое делать. Он тебе говорит, кас, тад... Что здесь сказано? Тад, милостиба ир. Пацетига. Любовь долготерпит. Кас виня ир. Что есть любовь? Виня ир пацетига. Она есть терпеливая. Виня ир... Tā ir teikts, mīlestība ir labvēlīga. Она милосердствует. Tā nav greizsirdīga. Она не завидует. Un tagad ir tas, kas viņa nav. И, tu ir dažu... Nu, tālāk būs tas, kas nav. No sākuma ir divas lietas, kas ir. Ir pacietīga
Viņa ir labvēlīga. Dalga ķerpiet, imlēs ķerstu. Tu paskaties, kāds tu esi. Iti, tā, kā tu darbojies, pēc tā tu pateikti, kas ir ar tevi. Как ты действуешь, ты, поэтому ты можешь сказать, что с тобой. Не vajag citus tagad skanēt. Не надо других смотреть. Не vajag stādāt par skatot sauc skanogrāfu, ja? Tagad, nu tās tur, jā, viņš tā, viņam nav, viņš labvēlīgs pret mani. Вот он не очень милосердствует по отношению ко мне. Pēc dievkalpojuma tev kāds prasīs. После служения тебе кто-то спросит. А кто тебе dievkalpojuma, kāds vārds vai? Какое слово ты получил на служении? Ну, ты зини вас, ритик манам кайминям. Ну, знаешь, слово было для моего соседа. Не, вас и теж тев. Нет, слово именно для тебя. Меклай, что с граудс, кас ир тев. Это ши тавай двеселай. Девс таву двесел гри пеауцинат. Тавай двеселай и я глабьяс. Твою душу, твоя душа должна спасаться. Ка мы се рунаем, кад цилвекс пац пьедалас савас двеселас глабшина. Человек сам... Участвует в спасении своей души. Dievs glāb garu. Бог спасает дух. Cilvēks piedalās savas dvēseles glābšanā. Человек участвует в спасении своей души. Caur Bībeli. Через слово. Caur dievkalpojumiem. Через Библию, caur lūkšanām. Через служение, через молитвы. Darbojoties kopā Svēto garu, viņš glāb savu dvēseli. Действуя вместе с Духом Святым, он спасает свою душу. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka dvēsele ir lēmuma pieņemšanas vieta. Потому что душа – это место, где принимается решение. Kur piedalās emocijas, prāts un zināšanas. Где участвует эмоции, разум и знания. Tāpēc jāzina ir. Поэтому надо знать. Эмоcijas jāpieklusina. Эмоции надо... Pēc Dieva gribas. Чуть-чуть это... Un tu pieņems citādāks lēmums, уменьшит, kas būs pareizs un labi tev. И ты сможешь принять правильные решения, которые будут правильные. Un tāpēc mēs šodien mācāmies. И поэтому tāpēc мы сегодня учимся. Tāpēc esi kā kaimiņam. Поэтому не говори, что для Tātad соседа... Tātad милостиб ir. Любовь есть. Pacietīga, labvēlīga. Dalga терпит un tagad būs vesels saraksts, kas viņa nav. И теперь целый список, чем она не является. Tā nav... Грейсердига. Любовь не завидует. Да, подумай, сейчас грейсердигс, вене. Подумай, я завидую, не завидую. Ну, Деус, палец не будет грейсердигом. Милостиба не лилась. Любовь не провозносится. Та она успутига. Не гордится. Минутка, не знаю, как вирешь, что савадак, но это как сиевец, и как сиевец резем успушась та. Тогда у них сканя нау, и билда ир. Есть иногда, что женщины, они так как-то... Та но милостив. Это не есть любовь, она, ну, как... Есть картинка, а звука нет. Они... Не лилас аре, я? Йо, тем, кем слилас, те, кем спацелас, тем Девс стаясь пред тем, я? Тогда та но непиеденига. Та но непиеденига. Не бесчинствует. Истурес пеклай. Будь вежливым. Если... Tāds, kura mutē nav nekrietni vārdi. Tiec galā ar to. Tev Dievs palīdzēs. Nevajag runāt tāpat tās, ka visi apkārt jau runā. Не надо говорить так же, как все говорят вокруг в школе Darba, или на работе. Darba, kaimiņš. Сосед. Ну, krievis saka, для связки слов. По-русски говорят, для связки слов. А tu liec pa vidum, tad slava Dievam. Говори посередине, слава Богу. Ja tu nevar citādāk. Если не можешь по-другому. Samain, tu redzēsi, ka Dievs tev palīdzēs, man palīdzēja. Nu, mne pamog Bog. Tāpēc, ka es runāju katru vārdu galā, izrādās, ka es teicu velns prāvs. Katru vārdu galā, trīs vārdu velns prāvs, trīs vārdu velns prāvs. Я казалось, что в конце каждого третьего слова я говорила, чёрт побери. Un es pat nejūtu to. Я даже не чувствовал себя. Kamēr Dieva gars man neparādīja to. Пока Божий дух это не показал мне. Un es tik no tā vaļā. Я избавился. Тебе сейчас не тыц, как сказать, я не вар. Вар. Я не верю, что когда говорит, я не могу. Можно. Kopā ar Dievu tu visu var. Tāpēc, ka viņš ir labs. Потому что он добрый. Vienmēr labs. Tātad, tā nav nepiedienīga. Tā nemeklē pašas labumu. Не ищет своего. Neskaišas. Не раздражается. Nepiemin ļaunu. Не мыслит зла. Tas ir visvienā teikumā. Un zin, tas darbojas arī visvienā tādā kopumā parasti. Это все в одном предложении, это все в одном таком целом как-то действует тоже. Jo tad, kad nu, tu meklē savu labumu, когда ты ищешь своего добра, tad tu prasi, а kas man būs? Tad ты просишь, спрашиваешь, а что мне будет? А kāpēc viņš tā nedara? А kāpēc viņa tā nedara? Ja viņš vai viņa, tad es arī. Если он или она может что-то не делать или делать, то я тоже могу.
tad ir tavs labums. Tad tu meklē savu labumu. Tā nav šī dievišķā mīlestība. Svaibu dobrā. Tā nav dievišķā. Это не есть Божий. Sestais pants. Tā nepriecājas par netaisnību. Не радуется неправде. Tev ir kad priecājas, kad netaisni kaut kas notiek. Bet tu tiec sveikā cauri. Есть такое, что когда-то проскакиваешь, когда что-то неправильно происходит. Сделал. Bet priecājas par patiesību. Nu, radujca, radujca istina. Mīlestība priecājas par patiesību. Es jums pastāstīšu vienu interesantu notikumu. Ja vam raskažu vien interesantu slučiju. Es biju 12 dienas ar bērniem, mazbērniem. Es biju jaunā māmiņa. Ja bija 12 dienas s vnukami. Un tagad man vienu dienu sanāca vispār ļoti interesanta lieta. И один день очень интересный. Он начал сагу думать, как будто мы с мамой потешим и полтергейст. Я уже начал думать, что в нашем доме полтергейст или что-то такое. Tagad, ну, es gulēju tur Eduardu un Alicis guļamistabā. Я спала там, где Эдуард с Аритой. Un tas ir otrā stāvā, dzīvoklis divstāvīgs, otrā stāvā. Это на втором этаже. Vīrs gulēja pirmā stāvā. Муж на первом этаже был. Un bērni man ar otrā stāvā taisni pretīstam. И дети на втором этаже тоже напротив комнаты у них. Un es no rīta aizvedu Patriku projām. Я отвожу Патрика в школу. Un paliek vīrs ar mazo meiteni Elizabeti guļ otrā stāvā, vīrs pirmā stāvā viņi paliek tur gulēt. Nu, viņi ilgāk guļ, viņi abi guļ paliek. Они могли дольше поспать, они остались спать оба. Un vīrs viņš parasti augšā neiet tur uz otro stāvu, tāpēc ka viņam problēmas pat, nu, pa trepēm tur, nu, tur iet. Мужу не нравится по лестнице ходить, он на второй этаж не поднимался. Вispār parasti, nu, viņam iedzer zāles, viņš guļ. Он часто лекарства выпит и Ну, tāpēc ka viņš jālieto viņam, jālieto zāles viņam ir, un tur ir klāt šīs lietas. Un tagad es atbraucu mājās. Я приезжаю домой. Man mazmeita stāstā. Viņa man tāda maza aktrisa, jūs jau redzat, viņa aktrisa. Маленькая актриса, видите. Viņa saka, es tā gribu savu zirdziņu, viņš kaut kur man zirdziņš droši vien noskums pēc manis ir. Я хочу лошадку, у меня такая лошадка, она, наверное, соскучилась по мне. А kur tad viņa ir? А где она? Nu, zirdziņš, tas zirdziņš mans ir bēniņos, tēcilik bēniņos. И папа положил на чердак. Nu, man tā neko, es tā. Лошадку. Nu, es saku, nu, tad labi atbrauks tēcis rīs, tad viss būs kārtībā. Nu, папа, приеди, тогда вытащим, и все будет порядок. Vakar es eju gulēt. Вечером иду спать. Un es eju gulēt, nu, gulēt caur tum, nu, tā, tur, man nevajag gaismu, es neiedzināju gaismu. Mēs jau bija tums, kad es gulēt, svet, uz to guļamistabā. Zažigāt, jā, zašlā, nu, Bet vecā guļamistabā ir tāda izeja uz bēniņiem. И, есть двери на выход на чердак. Es domāju, ka viņš ir ciet vienmēr. Nu tā, viņš vienmēr ciet. Я думал, что они всегда закрыты. Un arī es eju gulēt, viss bija tumšs, viss bija ciet. Я захожу, и они были закрыты. Bet naktī bija vējš. Но ночью был ветер. Un tagad es no rīta uzceļos. Я с утра встаю. Pirmais es noaizēju pa tā, es kaut kā tā izgānu istabas laukā, es gāju pie tiem bērniem kaut kā. Первое, выхожу из комнаты, иду к детям. Bet nāku apakaļ. Nu, tā jau tāda atmodusies vairāk. Прихожу обратно, более проснувшийся. Neticu savām acīm. Не верю своим глазам. Bēniņi vaļā, un tur uguns deg. Atkrīt čirdāk, ja tam sviet garīt. Man, nu, zinat, vispār interesanti. Bila interesanti. Bet es zinu, ka Dievs ir man, taču vai ne? Nu. Ja es znāju, šo Bogs sa mnoj. Es domāju, kas te notiek? Ja domāju, šo preizhodiet. Nu, es mēģinu tur ieiet, es skatos, ne, tur tāds lietas nolīdz priekš, es domāju, nē, vīrs te nevar būt bijis, tāpēc, kad viņš, nu, tur nebūtu gājis nekad, nu, vispār otrā stāvšanā būtu gājis, nē, tur ir... Это... Тут был этот зирдзинь швайник. Я думал, мой муж не пошел бы, там такие там вещи сложены. Я спрашиваю, это не. Я думал, там, наверное, лошадка виновата. Ну, куда ты туда, ты бы бенинёс? Не, винёс. Я спрашивал, ты была на чердаке? Нет. Ну, я тут мне так делать, я бы думаю. Такие глаза сделал. Зинника, ну, зинника, так как, ну, не варь его бэрну, ари, так, ну, так, афай, ну, отзима, весь кость, я тут сам голову рунат. Bet es esmu svētais gars. Kas te īsti ir? Я хочу спросить, что там есть. Jo saprot, ja mana mazmēta sāk, nu, viņa tā kā jokojoties, ja? Tas ir tā kā spēle. Šutjā, kā Bet, principā, tur ir viens solis līdz meliem. Nu. Tam один шаг до лжи. Ja es viņu mīlu, man люблю, jāmāc и... nepalikt nepatiesībā, не bet mīlēt patiesību. Неистине. Palīdzēt bērnam ieiet drosmīgi patiesībā. Zaicī, pamoži ребенку zaicī в истину.
palīdz man kaut kādā veidā tagad nonākt līdz tam. Jā, prašu dukstītāji, pamagiņi. Viņa man veseli pusdiena, ko tik visko nestāstīja, ne, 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 un tad tur varbūt Patriks, varbūt vēl kāds gās, varbūt tētis atstājis, un viss, un, es domāju, kā tad nedēļu, celi, tas nevar būt, kad tētis, tā, ne, tur. Man rāskazala raznīja versija, kto ešo mok tada hadīt. Nu, bet ilgi un dikti, kamēr beigās mēs sākam runāt par, par pētnieku, par šo kristīgo mācību, to, ko māca svētdienas skolā, par pētniekiem, kas ir grēks. Ka grēks ir arī melot. Što grieha, to tože... Un ja melot, tad jālūs Dievam piedošana. Tagdā nādā Bogu prasīt prašīņi. Jo citādi netiks mūžīgā dzīvībā. Jo, patamu što ieneči viečnī žīzni mūži zaicī. Un es saku, zini, tad tu neredzēsi mani, kad es nomiršu. Ja govori, tagdā tu neuvidīš mīņā. Ja tu melosi, tad tu neredzēsi. Mēs tad neredzēsimies. Nedrīkst melot. Lūgāts. I pētamu neļzē lūgāts. Tad vēl pagāja kaut kāds laiks. Tagdā prašlai šo kaut kādā vrēmē. Atbraucam līdz pilsētām, tad beigās. Nu, nu, nu pasaka, kā tu tur bija tiem bērniņiem? Tad apķērās man ap kaklu. Jā, skatās par silā. Es biju tur. Es tiku, tad lūdzam Dievam piedošanu. Tiekam atpakaļ dievišķā mīlestība. Nu, ona priznala, što bila tam. I, un saka, nekad vairs nemelot. Bogu prašiņa, nekada nelgi boši. Nebija vērts melot. Nestojiet lūgāt. Mīlestība, šī dievišķā mīlestība, viņa ir, kas mīl patiesību. Un kas cīnīsies pret meliem. Eta, un viņš tev palīdzēs. Svētais gars tev palīdzēs. Es zinu, kad es arī, kad meita audzinē, viņai arī bija tāds niķis reizēm kaut ko tur tā. Viņa bija pieredusi manai mammai omītei, kura īsti neredzēja. Nu, tur varēšu to tā savādāk pateikt. Nekā bērns. Ir bērnaka, nu, dočku, kad varēšu vēl tožu prišlēs. Un es nevarēju saprast, kā lai, nu, es lūdzu svētam, lūdziet svētam garam palīdzību. Viņš palīdzēs, ieiet patiesība, tu redzēsi. Duhu svētomu pomošu, i duhu svētomu pomošu, bet tie viscinu, pa ļubim sfēram. Šis svētais gars jau ir tā mīlestība, tas ir tas Dievs. Eta iesti Bog, eta iesti duhu svētoja, ka tur iesti Bog. Viņš ir par visu šo, ko mēs tad lasām, pārķi. Jo un zā visu, eta što man čitājam. Viņš palīdzēs cilvēkam Tā nepriecēs par netaisnību, bet priecēs par patiesību. Ne radojas nepravdi, a saradojas istiņa. Tā panes visu un uzticas visam. Всё покрывает всему верит. Tā cer uz visu un iztur visu. Всего надеется, всё переносит. Redzat, mīlestībā iekšā ir cerība, tā cer. Видите, в любви есть надежда. Надеется. Uzticas, cer. Astotais. Восьмое. Mīlestība nekad nebeidzas. Любовь никогда не перестает. Ну, тогда есть правеж даванс изникс, мелес норимс, и нациня зудис. Хотя и пророчества прекратятся, языки умолкнут, и знание упразднится. И знание jo, упразднится. Jo nepilnīgi ir mūsu izpratne, un nepilnīgi ir mūsu pravietošana, un tā tālāk. Tas notiks. Galvenais, bet tas gribēja teikt, kas ir mīlestība un kas nav mīlestība. Tad tur bija... Glavnē paņēt to, ir. Što jest любовь, и что не является viņa любовью. Viņa ir pacietīga. Она есть. Labvēlīga. Otrais. Tad mīlestība. Долготерпит, милосердствует. Jā. Tad viņa, kas ir vēl uz beigām, ir priecājas par patiesību. Sarādujas istiņa. Panes visu. Переносит все. Uzticas visam. Всего надеется. Cer uz visu. Все покрывает. Istur visu. Верит, все un nekad nebeidzas. И никогда не закрыт. Tā ir viņa. Это есть она. Un kas viņa nav? И что, и она не является? Nav greizsirdīga. Не... Zavīdojiet. Nav lielīga. Neprivaznosica. Nav uzpūtīga. Negardica. Nav nepiedienīga. Nebesčinstvojiet. Nemeklē sev labumu. Nīšķi cevo. Neskaišas. Nerazdaržājas. Nepiemin ļaunu. Nemīslīt zlā. Priecājas par, ne, un nepriecājas par netaisnību. Nerādojas nepravdi. A kā gribas tā paskaties? Ai, kaimiņš arī mašīnu sasīt, vai ne? Tik, man pagājuši gadu, viņam vairāk nekā man. Ja? Tas tā kā Edvardam bija vienreiz. Mēs braucām Rīgā, un viņš jau zina, par ko es runāšu. Un viņš iebrauca sestajam Mersim dibenā. Nu? Nu, patulko. Patulko. Nē, nu, bet nē, tur būs citādāk. Tur bija cits, kas priecājas. Nu, nu, ko tad? Nu, pastāst krieviski. Nu, dā, bila vai darda takoj slučaj, što v Rīgi un bil baļšo etat Mercedes i
Mercedesu uz zadu iehal. Nu, tāpēc, ka neturēja to, pasaka, neturēja to distanci. Nē, neģeržala distanci. Un man vairāk sēsties, tur distanci, tur distanci. Mm. Viņš jau braucēs. Tad, kad bija tā Mersim dibenā, kad un skanēja kaut kādi stikli un kaut kas tur skanēja. Kad vriezaļas vēl Mercedes, izvičēļi. Protams, kad izlēca laukā viens čalis ar skūtu galvu un trenīgi biksiem tāds. Vīļas adien v treniroviņķi i pabrītēja galavoj takoj. Šo, ko tu pirmās klāt kaut ko prasi? Es sēžu lūdzu mēlēs. Jā, es sēžu mašīnē maļūs. Dievs apžēlojies! Gaspaļ pamīlēja. Tas pienāca klāt no sākuma, tas ļoti dusmīgs bija. Es načālu tako zloj bil. Bet zini kā, nu Dievs bija kaut kā palīdzējis tomēr tik to situācijas laukā. Nu, Bog, kā tā pamāks tādēļ situā. Nu, tā mācība gāja ar mani kabatu beigās. Nē, tev šo vairs lāčeris maika ar marfkanci. Tāpēc, kad tas merša īpasnieks pienāca klāt, nu skatās, kas tu tur ir, viņš skatās to savu bamperu, tur nekas nav. Smaļ no savai bamperu, viņš jau nietu tam. Nu, Edvards bija iebraucis ar mūsu tiem lukturiem viņa bamperā. Un, un mums bija tie lukturi, nu, čupā. Namē razbīļas fāri. Un viņš ieraudzīja, ka mums ir čupā tie lukturi. Nu, kad on vidēl, šo nas razbīta tam. Kā viņš bija priecīgs, viņš saka, ladno. Un viņš iekāp mašīnu aizbrauc. Un pasmatrēl, šo nas. Un tas ir cilvēciska mīlestība. Viņam patika, nu, ka mums kaut kas notiks, sapratīs, nu. Eta, bet tas mums izglāba. Eta nas paslo, patmums, to jau panrēlas, kas to jau muņiņšo nietu, nu, nam razbīto. Un mēs domājam, kungs, cik labi, mēs tur kaut kā tur pārliemēm ar skoču kaut kā un braucām tālāk, pēc tam napakam jaunu. Skočam zaklēlī, patam. Bet tā mums izglāba. Tas moments, ka bija šī cilvēciskā mīlestība, kad viņam patika tas, ka mums ir netā, nu, kad mums kaut kas notik, ja? Jā, mums panrēlas, šo nam, šo tas slučilas. Nu, tā. Tad, bet tagad šīs te vieta rakstiet, viņa tev, tā kā mums ir dota tāpēc, lai mēs tā kā sevi, nu, skanētu, kas ir ar mani. Nenobīsties, ka viss nav ar tevi kārtībā, vienkārši tu esi procesā. Ti v procese neizpugaisi, što ne tevi все jāmainās. С тобой, как вот, может, мы читали. Drosmīgi jāmainās. Tebie nada smiela mēģināt. Pats tu nevarēs. Sam tu nesmožeš. Pa šo mīlestību var pateikt to vienu piemēru. No Ap этой любви могу сказать еще один пример из своей жизни. Ir jau, kas tu esi dzirdējuši vairāk. Многие, может, слышали это. Mans tēvs dzīvoja Kuldīgā ar Civilsievu. Мой отец жил в Кулдиге с... Гражданская жена. Гражданская жена. Ну, то есть не женатая. Jā. Un viņa šī sieviete divas reizes no ģimenes aizved man tēvu. И эта женщина два раза из семьи увела моего отца. Man nebija mīlestības pret viņu, saprotiet? У меня не было любви к ней, понимаете? Jo mans tēvs man bija vienkārši etalons. Мой отец для меня был эталоном. Taisnības, patiesības, gudrības. Mūdrasti, istini. Mīlestības etalons. Etalon любви. Un pēkšņi viņš man mūs ir nodevs. И вдруг он предал нас. Un es to izjūtu kā nodevību. Я это почувствовал как предательство. Un, protams, nu, dzīvi kā dzīvi. Жизнь как жизнь. Es pieaugu. Я выросла. Un, protams, bet vienmēr es pateikšu vīriešu dārgie. Я одну вещь я скажу дорогим мужчинам. Es nezinu, kā puišiem, kas aug ģimenēs. Я не знаю, как парням, которые растут. Bet, lai gan mani vecāki šķīrās, kad man bija 16, nu 17, 16 gadu. Хотя мои родители, они развелись, когда мне было 16-17 лет. Tā šķiršanās sagrāva, pilnīgi sagrāva uzticību vīriešiem vispār. Это развод разрушил полное доверие мужчинам вообще. Es vairs neticēju vīriešiem. Я никому не верила больше. Bija ļoti grūti ieiet uzticēšanās tādā pozā un mīlēt vispār. И было очень трудно зайти в это состояние доверия и любить кого-то. Bet tad es šo sievieti neieredzēju. Я эту женщину возненавидела. Nevis vienkārši es nemīlu, viņu neieredzēju. Я не просто не любила, я ненавидела. Un es neko labu viņai nevēlēju. И ничего хорошего я не желала. Tāpēc, ka man bija ļoti daudz sāpes jāredz, ka man mamma vienkārši pilnībā saslim no šīm bēdām. И мне было пришлось очень много боли увидеть, и как моя мама заболела полностью из-за этих расстройств. Gan kundis, gan nieres, gan acis, gan spiediens, viss, kas varēja būt, tas viņai bija. Все, что у нее могло быть, это все было у нее. Все болезни, visām, там, после пациент. Всех переживаний. Просто, когда я не ярезаю. И, конечно, я не возненавидел. Ну, тогда 33 года я покаялась и стала христианкой.
Un es saprotu. Ja paņemāju. Lai es varētu pieslēgties šai mīlestībai, kura dod dzīvi, uzvaru. Kļučīts etei ļubvī, katrai dod pabiedu žīzni. Kas varētu manu ģimeni ievest citā dzīvē. Katrai maju simju možet vesti v dobu žīzni. Viņš, es to nevaru izdarīt, ja es palieku tajā naidā. Ja не могу это сделать, я остаюсь, если я остаюсь в этой ненависти. Un es lūdzu Dievs, palīdz viņai piedot, palīdz piedot, palīdz piedot. Я молилась Бог прости, помоги мне прости, помоги простить, я не могу. Bet man bija lēmums, ka es gribu tikt ar to galā. Но у меня было решение, что я хочу справиться с этим. Stāvēju uz ceļiem, stāvēju, ka es katru reizi, kad bija kaut kāds lūkšanas, ka es braucu uz Rīgu vai konferencijām vai vienalga. Я когда куда-то ехал на три молитвы. Man vienmēr šī lūkšana, Dievs, palīdz man. Kad bija par problēmām lūkšana, man nebija pat dziedināšana, bet tikai Dievs, palīdz man piedot viņai. И когда молились за исцеление, я просто молилась Бог, помоги простить. Помоги мне любить Палец моего отца. Палец ценить меня отка. Помоги мне его опять уважать. Вот этот момент, пока это пока какой-то гады. Прошли какие-то года. У меня нацас, я извариваюсь, виспар, как будет, как когда контакт с этой девет. И я старалась избегать какого-то либо контакта с этой женщиной. Отклашу тебе годик. Я скажу тебе честно. Тобец, я избаидуюсь, когда сегодня, если как маликас, когда я спедаюсь. Ну так. Мне казалось, что я простила как бы. Bet man es baidījos satikt viņu acis pret acis. Nu, ja bojalas jau stretis. Es nezināju, kas ar mani notiks, tomēr, varbūt tomēr nav. Ja bojalas, если вдруг я не простила. Jo tas, nu, parādītos tajā momentā. Тогда этот тот момент бы проявилось. Un es izvērījos. Я избегала. Bet tad man nācās man tēvu vest uz diagnostikas centru. И тогда пришлось мне отца вести в центр диагностики в Ригу. Un mans tēvs vispār, viņš man vienmēr teica tā. Он всегда говорил мне. Ну, Инес, вар я отецет. Инес, можно, конечно, верить. Es arī ticu Dievam. Я тоже верю в Бога. Es bērnībā skatīju tēvreiz. Я в детстве Отче наш читал. Un vispār es uzskatu, kad tie brīži, kad man mamma lika uz ceļiem pie gultas stāvēt, ka tie bija labākie brīži manā dzīvē. И я верю, что те моменты, когда мама мне у кровати и на коленях молились, что это были лучшие моменты. Bet nu tik traki jau nevar kā tu. Nu, Так сумасшедший, как ты веришь, так Ты нельзя. Я как фанат палекус. Ты как фанат стала. Tas nav pareizi, ko tu dari. Это неправильно, что ты делаешь. Es to klausījos 7 gadus. Я это слушала 7 лет. Es teicu, nē. Я сказала, нет. Es braucu uz konferencēm. Я поеду на конференцию. Un es lūdzu, es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Я и думаю, мы будем служить Господу. Tam kungam. Es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Я и думаю, мы будем служить Господу. Tikai tici un viss tavs nams būs glābts. Только веруй и весь твой дом Tikai спасётся. Tikai tici un viss tavs nams būs glābts. Только веруй и весь твой дом спасётся. Un tagad pagāja 7 gadi. И когда прошли 7 лет. Un tagad es vedu viņu to centru. Я и везла его в центр. Un es ieraugot šo sievieti, sapratu. И увидя эту женщину, я поняла. Kad man nav nekas. Что у меня нет. Pilnīgs tukšums pret viņu. Tā kā svešs, nu, vispār tā kā, tā kā tas stāsts par to man tēbūt kaut kas pilnīgi cits, ka šī nav tā sieviete. Es nevaru izstāstīt to sajūtu, nevaru izstāstīt. Не могу рассказать это ощущение, но это как бы этот рассказ с моим отцом, это кто-то другой, чужой человек. Kā es slavēju Dievu, kad es esmu brīva. Как я славила Бога, что я свободна. Kā es esmu brīva no šīm sāpēm, no šī смагу. Свободна от этой тяжести. Es jūtu, ka Dievs ir ar mani, ka viņš ir izdarījis to. Viņš ir pats to nevarēja. Es pat to nevarēju. Es sama to nemogla. Tas ir tā pateis, ka man šī smēķēšanas Dievs atbrīvoja. Tak же, как Бог освободил от курения меня. Un tajā dienā, braucot atpakaļ mājās. И в тот день, когда мы ехали обратно домой. Mans tēvs, kurš teica, ka es esmu fanāt. Отец, который говорил, что я фанатик. Manā mašīnā. Моей машине. Светитā mašīnā. Благословенной машине. Pieņēм Jēzus Kristu par savu kungu, pēc manas lūkšanas. Принял Иисуса Христа своим Господом. Raudāja kā bērns. И плакал как ребёнок. Un teica, ka tik labi jūties, viņš nav nekad vēl. И что он так хорошо себя не чувствовал ещё никогда. Gaidi, ceri, neatkāpies, tici uz visu, ceri uz visu. Tieši tā, ka tev teiks. Tā ir patiesa. Vienīgā lieta, kas ir vēl. Dažkārt šīs te lietas cilvēki saliek kopā ar to, kas nav dievišķā mīlestība. Иногда люди перемешивает это с тем, что не является Божьей любовью. Es tev pateikšu, kas ir viens tāds, viena tāda izsaukuma zīme, tāda sarkana jāpieliek. Есть такой восклицательный знак красный. Tas ir galaktiešiem atver 5. nodaļu. Можешь открыть Галатам 5. главу. Lai tev nesajūk dzīvē kaut kas. Чтобы в твоей жизни что-то не попуталось. 5. nodaļa. Nu, palika. Kaut ko piespied. Galaktiešiem tā 5. Un
15-16 pants. И 16 saku, стих. Галатам 5 глава, 16 стих. Bet es jums saku, dzīvojiet garā. И я говорю, поступайте по духу. Tad jūs neļausieties miesas iegribām. И вы не будете исполнять вожделение плоти. Jo miesa iekāro pretēji garam. Ибо плоть желает противного духу. Bet gars pretēji miesai. А дух противного плоти. Tādēļ, ka tie abi stāv viens otram pretī. Они друг другу противостоят, противятся. Jūs nevarat darīt visu, ko gribat. Так, что вы не то делаете, что хотели бы. Ja gars jūs vada, если же вы духом водитесь, jūs neesat zem bauslības, то вы не под законом. Tas ir zem likuma. Nu, bauslība likums. Tad, ja jūs neesat zem bauslības, если вы духом не под законом, tad jūs esat mīlestībā. Значит, вы любви. Жалостиба. Обжалование. Милости. Jo likums pieprasa sodu. Потому что закон требует наказания. Tad dzīvojiet garā. Живите духе. Не покляйтесь мясу якаре. Не подчиняйтесь вожделению плоти. Un jūs būsiet mīlestībā, būtībā šis tā, tas pārsvarīgs. И вы будете в любви. В принципе, это этот стих и говорит. Un te ir tālāk teicis, kas ir miesas darbi? Kas ir šie darbi, kas tev sit laukā? Kas tev var izsist laukā no dievišķās mīlestības? И тут есть очень подсчитанные, что может тебя вывести из божественной любви. Tie ir netiklība. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяния, нечистота, излайдība. Блуд, нечистота, непотребство. Калпошена элким. Идолослужение. Пушлёшена. Волшебство. Ienaids. Вражда. Чилдас. Ссоры. Грейсердība. Зависть. Дусмас. Гнев. Патмилība. Распри. Несатицība. Разногласия. Щелтнецива. Ереси. Скаудива. Соблазны. Дзершана. Ненависть, убийство, пьянство. Дзирошана. Бесчинство. Un tam līdzīgas lietas. И тому подобное. Šīs lietas. Эти вещи. Viņas aizslēdz durvis uz mīlestību, jo tu nevari iepazīt pa īsti. Это закрывает двери на божественную любовь. Bet svētais gars tevi dots. Но тебе дан дух святой. Lai tu dzīvot ar garu. Чтобы ты жил с Духом. Чтобы ты мог это все победить. Чтобы ты мог это все победить. Не делать так. Не делать так. Nav jēgas dzīvot netiklībā un teikt, ka tu esi dievišķā mīlestībā. Нет смысла жить... Tās ir muļķīgas domas. Kā tas bija krieviski? Blud. Blūdē i говорить, что ты божественной любви. Tas nav tā, tu neesi, tad tev jātiek galā ar to. Tebie nada s этим справиться. Un Dievs tev palīdzēs. И Бог поможет. Svētais Gars tev palīdzēs nokārtot, tu nedzīvo tā. И Дух Святой поможет. Ja tu esi dzeršanā. Или ты в пьянстве. Nu kā, es jau nedzeru, es tur divas, trīs glāzītes. Я же не пью, я только два. Nu, tikai aliņu. Только, или только пиво. Nu, latviešiem tāda laba lieta, latvieši uzrakstījuši, kad kaut kur es lasīju, kad alus vispār ir pārtiks produkts. Nu, vairs ne, man liekas. Nav vairāk, jā? Ja? Nu tad ir labi. Slavu Dievu. Было время, когда пиво было не алкоголь, а как пищевой продукт. Jā. Tālāk, jā. Un tālāk, ja mēs dzīvojam ar garu kopā un uzvaram šīs te visas lietas, paskatās, kas tur rakstīts ir tālāk, kā tad mēs iegūstam? Što skazinu dalši? 22. Bet gara auglis ir... Plod že duha. Mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība. Lēnprātība, savaldība. Tas viss ir auglis. Plod že duha, ļubovi, rādesti, mīra, dolgatirpienie, blagasti, milosirdie, viera, krotasti, vazdiržanie. Na takovih net zakona. Uz tā nav likuma nekāda. Na takovih net zakona. Tātad gars... Un dievišķā mīlestības, mums ir dot šis svētais gars, lai mēs varētu ieiet tā mīlestības. Святой, или дух, плоды духа, это то же самое, что Божья любовь. Un tas mums ir dots, lai mēs varētu ieiet, šis ir spēks, kas mums palīdz ieiet tajā. Это сила, которая помогает нам зайти. Tātad, nedzīvojiet tajās lietās. Не живите в тех вещах. Meklē svēto garu lūdz viņu. Ищи Духа Святого молись. Un tu uzvarēsi. И ты победишь. Mīlestība tev dos uzvaru. Любовь даст тебе победу. Tas, ka tu mīli Dievu. То, что ты любишь Бога. Tu ņemš palīgā viņa garu. Ты возьмешь на помощь его дух. Tas ir
Spēks, skolotājs, padomdevējs, mierinātājs, iepriecinātājs. Которые радователи, успокоители, советник. Viņš ar tevi darbojoties dos šos te augļus. Un pirmais ir mīlestība. И он, работая с тобой, он даст эти плоды. Это первое будет любовь. Tā ir mīlestība. Это есть любовь. Mīlestība nedara pāri savam tuvākam. Любовь не причиняет зла своему ближнему. Mīlestība palīdzēs arī ģimenēs sadzīvot. Любовь помогает. Šī dievišķā mīlestība. Božja любовь помогает и в семье. Kura var piedot. Жить и вместе. Nu, par, ja mēs runājam par ģimenēm, tad es vēl vienu rakstvietu nolasīšu 1. Korintiešiem 7:5. Если мы говорим о семье, еще одно место писания. Прочитаем 1 Коринфянам 7:5. Un tur ir teikts. И там сказано. Nenovēsieties viens no otra, kā viens savstarpēji vienojoties uz laiku, lai atbrīvotu sevi lūkšanai, un tad atkal varētu būt kopā, lai Sātans jūs nekārdinātu, izmantodams jūsu nesavaldību. Neuklaņājieties drug ar druga, razve pa saglasiju na vremē, для упражнения в посте и молитве, а потом опять будьте вместе, чтобы не искушал вас сатана невоздержанием вашим. Я? Тогда как дрейкст, весь бежмен сака та? Часто говорят так. Драудзе, весь ир ядар верам сев копа. В церкви надо все делать мужу, женой вместе. Я тебе потекшу. Я тебе скажу. Uz lūkšanu, lai nu kad ir jābūt, vienmēr ir jābūt kopā Dievā. Всегда надо быть вместе. Bet uz lūkšanu laiku. На время молитвы. Uz gavēni. На пост. Dievs pats atļauj būt nostāk. Бог позволяет чуть-чуть быть дальше друг друга. Tāpēc, ka mums ir šī tiekšanās vienam uz otru ļoti. У нас есть стремление друг к другу. Un lai mums šī tiekšanās būtu joprojām spēcīga. И чтобы наше стремление было Lai mūsu ģimenes varētu saturēties kopā. Чтобы наши семьи могли держаться вместе. Lai starp mums būtu tikai šī te miesīgā, šī te tiekšanās, ne tikai šī cilvēciskā mīlestība, bet arī dievišķā. Не только человеческая любовь, но и божественная. Lai viņa būtu. Чтобы она была. Mums ir jābūt momentiem, kad mēs abi, mēs tiekamies ar Dievu. Надо, чтобы у нас были моменты, когда мы оба встречаемся с Богом. Kad mēs atslēdzamies viens no otra. Когда мы отключаемся друг от друга. Un mēs tiecamies pie Dievu. Мы стремимся к Богу. Par vīriešiem tādu, tā kā īpašu vārdu, nu tā kā, par vīriem ir tāds labs Bībelē vārds, ja? Mušīnāk skaži Kur iet, man runā par lūkšanām arī. Там идет речь о молитвах. Un tur ir vīrietiem ir teikts. И там мужчинам сказано. Neaizmirsti savu jaunības dienās ņemto sievu. Не забудь Малахи. Jā, es kā viņš zina. Не забывай во днях молодости взятую жену. Ja vīrietis ies pie Dieva, paties. Если мужчина будет идти искренне к Богу. Un viņš zinās vārdu, nevis tikai zināšanas pēc, bet viņš gribēs izdzīvot to vārdu. Ну, он будет знать не только будет знать слово, но захочет жить этим словом. Tad viņam Dievs atgādinās šo vārdu. Бог напомнит это слово. Sievām nav jāuztraucas, ka Dievs iet pie ar Dievu runāties. Женам не надо волноваться, если муж идет с Богом говорить. Drīzāk skaties, ja viņš iet jau trešajā kaut kādā tur, nezinu, maiņā, haltūrā. Больше смотри, если он в третью смену уже на халтуру идёт. Viņš nav Dieva lūdzis, nezinu, cik ilgi un vārdu, viņš aizmirst, kas tur ir. И если он Богу не молился и слово забыл. Un tur pēkšņi haltūrā parādās viena sieviete. И на халтуре показывается вдруг женщина. Karakcijas dievvārdu uz ielas stūriem, kas aicina pie sevis. На углах стороны, на углах улиц, которые стоят и приглашают. Он видел, что не тебя видел, не Деву видел. Он не видел ни тебя, ни Бога. Он же нотрилинаясь эту дарбу. И так вот затупился. Ты меня весь винал. Что ему все равно. Он ты по целям клад тад мейтен. И вдруг по дороге такая девушка. Весь ноте. И все происходит. Деву вайстер мумс. Бога надо между нас. Lai mūsu galvas domāt par šīm te lietām, par šo dievišķo mīlestību. Чтобы наш разум Lai mūsu vidū mēs varētu savstarp viens otram piedot. Чтобы мы cerēt uz visu. Взаимно могли друг друга прощать. Varētu uzticēties visā. Могли бы доверять друг другу. Tas, kas tev ir rakstīts, ko mēs lūdzam, ko mēs lasījām. То, что мы читали здесь. Par vidu ir vajadzīgs Dievs ģimenē. В семье необходим Бог. Bērniem jāmāca ir šis Dievs lūgt, uzticēties Viņam. И Viņiem ir jāredz, kā tu to dari. Детям надо тоже учить молиться и доверять Богу, и они должны видеть, как родители это делают. Es vakar tikos ar kādu
ar kādu sievieti, kas Rīgā vada tātad kristīgo skolu. Я встречалась вчера с женщиной, которая в Риге руководит христианской школой. Мы знаем, капец, сведен школьник, мосу бэны, они бежи вен, они так как то мацас тур. И мы беседовали на тему, почему в воскресной школе дети, они как бы учатся. Bet viņi nepazīst Dievu tomēr. Но они не знают Бога в то же время. Tu secini, ka viņi nepazīst Dievu. Ты можешь сделать вывод, что они не знают Бога. Reizēm tādi religiozi pareizi teicieni viņos ir, bet viņi nezin. Иногда есть такие религиозные правильные выражения в них. Bet viņi nezin Dievu. Но они не знают Бога. Man tas sāp. Мне это больно. Man tas baida. Мне это Es gribētu, lai pie mums tā nebūtu. Приносит страх, и я не хочу, чтобы у нас так было. Es gribu, lai mūsu bērni zin Dievu, pazīst. Я хочу, чтобы наши дети знали Бога. Un es zinu, ka tam vajag tikai katru dienu atvēlēt 10 minūtes. 15. Я знаю, что этому надо откладывать 10-15 минут. Каждый день. Tāpēc, ka es to tā darīju, es zinu, ka tā vajag. Потому что я это делал каждый день. Un taviem bērniem ir jāredz, ka tu lūdz. Taviem bērniem redz, ka tu lasi Bībeli. Твои дети должны видеть, что ты молишься, что ты Viņiem jāredz, kā tu ziedo. Им надо видеть, как ты Viņiem jāredz, kā tu izmisumā stāvus ceļiem. Им надо видеть, как ты в отчаянии молишься. Kā tu stāvi pretim negācijām kaut kādām savā dzīvē ar Dievu kopā. Как ты стоишь с Богом вместе против всяких негативных вещей в своей жизни. Viņiem jāredz šīs uzvaras tavā dzīvē. Они должны видеть победу в твоей жизни. Šīs cīņas, kaut vai pat ne uzvara, bet cīņa jāredz ir. Хотя бы, может, нет еще победы, но битва должны видеть. Tev jā, viņiem jāredz, tad viņi ticēs. Тогда они будут верить. Tas ir tāpatās, ka man kādreiz Andrejs teica. Это так же, как мне Андрей сказал. Когда я смидзināju Патрика. Когда я Патрика усыплял. Мама сказала, ну куда ты тут дзиеди, того лая жужу, он тут какая-то пелита, на куда ты тут дзиеди. Ну что ты там поешь, там лая жужу или там еще какие-то. Мама еще так вел отцис, как пугас, и ну, как-то, не гуль. Он внук не спит. Он сказал, уззиеди, виням мелес. И младший сын мой сказал, пой, спой ему на языках. Es saku, kā tu zini, kā tā vajag? A kā tu znaeš, to tak nada? Ai, mam, es atceros, ka tu mums dziedāji. Ja poņu, kā ti nam pielā. Tu dziedāji, viņš saka, man tu atpaliek tik mierīgi, ja tik mierīgi. Ja tagad tak spokojna stanovica. Un tad ātri aizmiegi. Ja tagad būs tas zasipājuši. Un zina, tā arī bija pēc tam, es tikai mēlēs dziedu mazbēr. Ja tak ir bila, ja patom ja tolika nezikāk pielam vnukam. Un es ticu. Ja vieru. Ka Mozus atpazina savu tautu. Что Моисей познал свой народ. Kad viņš dzirdēja, kā šī tauta mēlēs dziedāja. Slavē Kungu. Он знал, как этот народ на языках славит Бога. Es ticu, ka viņa māte dziedāja mēlēs. Я верю, что его мама пела на языках. Viņš atpazina. И он распознал это. Ja. Tāpēc dzied Dievam, dziedi mēlēs Dievam, dziedi на языках. Bērniem. Poi tā dieci. Ir debesu valoda. Это небесный tā ir язык. Mīlestības valoda. Это любовь, язык любви. Un mūsu Dievs ir mīlestība. Un ar viņu kopā visu var uzvarēt. И наш Бог есть любовь. Un ar viņu cerība kļūst par kaut ko dzīvu. И вместе с ним надежда становится чем-то живым. Amen. Amen. Saki, manas cerības kļūst dzīvas. Скажи, мои надежды становятся живыми. Es pieaudzināšu ticību. Я буду возвращать. Es iešu iekšā šajā mīlestībā. Pasolīti. Расшать веру шага за шагом. Un būs uzvars manā dzīvē. И будут победы в моей жизни. Они уже есть. Un būs vēl vairāk. И будут еще больше. Un kad tev ir pagurums, es saki, bet... Un tad noskaiti. Когда приходит усталость. Pats sev šo te liecību galerei uztājis. Pats sev. Kas tavā dzīvē jau ir noticis? Izdēlēji такую аллею свидетельств, что Бог уже сделал в твоей жизни. Tavā dzīvē, kaimiņa dzīvē, vēl kādā. Твоей жизни, еще кого-то жизни, соседа жизни. Tu redzēsi, ka tavu ticību pieaugs. Viņš ir. Ты увидишь, что твоя вера будет возрастать. Он есть. Šodien ir brīnišķīga diena. Сегодня чудесный день. Šodien ir brīnišķīga diena. 4. Oktobrs vispār ir brīnišķīgs datums, jūs zināt to? 4. Oktobrā ir чудесная дата, ты знаешь это? Tu zini to? Tev nepatīk 4. Oktobrs? Тебе не нравится 4. Октября? Nepatīk? Не нравится. Man ļoti patīk. Jau 35 gadus. Мне очень нравится уже 35 лет. 35 gadus 4. Oktobrs man ļoti patīk. 35. Октября мне 35 лет уже очень нравится. Mums ir vīri šodien ir 35 gadu kāzu jubileja. Un nam s mužam šodien 35 gadu. Halleluja. Svadībnai jubileja. Es slavēju to Kungu, es priecājos. Ja slavļu Gospodu, ja radojos. Tāpēc, kad atnāca mūsu dzīvē laiks. Prišol v našu žizni, prišlo vrēmē. Kad ienāca mūsu ģimenē šis varenais Dievs. Kad v našu žizni prišol vsemogušī Bog.
Un nezinu, es domāju, kad mūsu ģimene nebūtu, ja nebūtu šī Dieva. Ja domāju, ka našai ģimenei nebūtu, ja nebūtu Boga. Jo Dievs man mācīja iet cauri arī aizvainojumiem. I Bogu učil prohodīt čerez abīdi, prasīt. Piedot vīram. Prasīt mūžu. To, ko es kādreiz domāju, ka es ne mūžam nepiedošu. To, što я думал, я никогда в жизни не прощу. Ja tu gribi palikt ar mūžiem, tu gribi palikt ar Dievu. Если ты хочешь остаться в вечности, в свете с Богом, ты примешь решение cīnīties par to. Бороться за это. Ar sevi. С собой. Izstumt ārā visu nemīlestību. И вытеснить все это, что не является любовью. Un Svētais Gars tev palīdzēs. И Дух Святой поможет тебе. Tāpēc, ka man palīdzēja. Потому что мне помог. Amen, es pateicos Dievam. Es pateicos Dievam par šiem 35 gadiem. Jā, pagadarīju Bogu es pateicos Dievam par saviem dēliem, meitu un mazbērniem. Za sinavieji, dočiem. Šis laiks ir bijis pilns ar cīņām. Это время было полное сражений. Daudz ir lūkšanu, daudz ir bijis asaru un arī prieka. Много было молитвы, слёзы, радости. Un kad tu daudz esi saņēmis tādu uzvaru, и когда ты много получил побед, тогда тебе сака, дейо, Когда тебе говорит, танцуй перед Богом. Priecīgsies, tu esi brīvs, kā mēs arī dziedām. Ты свободен. Tu esi brīvs dzīvot, tu esi brīvs dejot. Ты свободен жить, ты свободен петь, танцевать. Amen. Tāpēc, ka Dievs tev atbrīvo šīm nastām, viņa šī brīnišķīgā mīlestība. Это чудесное. Аллилуйя. Kungs, mēs tev pateicamies, ka mums ir pieeja, ka mums ir pieeja. Что у нас есть доступ. Ka mums ir pieeja tavai mūžīgai, brīnišķīgai mīlestībai. К твоей вечной прекрасной. Mēs tev lūdzam, Kungs, ved mūs iekšā, šajā agape. Веди нас в эту любовь агапе. Palīdzi mums ieiet tajā. Помоги нам в это зайти. Lai jau uz šīs zemes mūsu dzīve mainās. Чтобы уже на земле наша жизнь менялась. Lai mūsu dzīvē atnāk uzvaras. Чтобы в нашу жизнь приходили победы. Kuras tu esi sagatavojis. Ты приготовил, Господь. Lai Jēzus Kristus vārdā. Чтобы во имя Иисуса. Visi lāsti iznīkst mūsu dzīvē. Все проклятия были разрушены в нашей жизни. Lai iznīkst Jēzus Krustā. Arī mūsu lāsti visi lai turi. Пусть все проклятия будут уничтожены в этом на кресте Иисуса. Mēs Jēzus Kristus vārdā vēlreiz apliecinām ticību. Мы во имя Иисуса Христа мы апплиецинам. Утверждаем. Šo ticību. Провозглашаем веру. Jēzum. Иисусу. Jēzum un viņš šeit krusta nāvē un augšām celšanās spēkā. Иисусу и его смерть на кресте и воскресение. Мы воскресаем. Mēs ceļamies augšā jaunai dzīvei. Mēs воскресаем для новой жизни. Mēs maināmies. Мы меняемся. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo vārdu. Мы благодарим за это слово. Mēs gribam ieiet šajā mīlestībā. Мы хотим зайти в эту любовь. Mēs gribam darīt šo mīlestību. Мы хотим делать эту любовь. Jo mīlestība ir darbība. Потому что любовь есть действие. Tur visur bija darbības vārdi. Там везде были действия. Tā viss ir darbība. Это все есть действие. Tā viss ir darbība. Это все есть действие. Tie nav tukši vārdi. Это не пустые слова. Mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Мы просим Lai Тебя во имя Иисуса. Lai šī агапе mūsos pieaug. Чтобы эта агапе в нас возрастала. Palīdzi mums Svētais Gars iepazīt. Помоги нам, Дух Святой. Tavus gara augļus. Познать Твои плоды Духа. Pirmais, kas ir mīlestība. Первое, что есть любовь. Palīdzi mums iepazīt to. Помоги нам познать. Palīdzi mums to iepazīt. Jēzus vārdā mēs Tev šodien lūdzam. Помоги нам это познать. Mūsu ģimenes. Мы просим Тебя во имя Иисуса. Jēzus vārdā iziet ārā no šīm nepareizajām zonām, kur mēs esam. И вы помоги нам выйти из этих неправильных зон, где мы есть сегодня. Iziet laukā. No netiklības, no dzēršanas, no kaut kādām atkarībām. Из пьянства, из всяких зависимостей. Kungs, lai mēs esam atkarīgi no Tevis. Чтобы мы были зависимы lai от Тебя. Lai Tu būtu mūsu atkarība. Чтобы Ты был нашей зависимостью. Lai mēs pēc Tevis tiektos vairāk nekā pēc visa cita. Чтобы мы к Тебе стремились больше, к чему другому. Lai Tavas uzvaras atnāk mūsu dzīvē. Чтобы Твои победы пришли в нашу жизнь. Lai Tava gaisma ir mūsu dzīvēs. Пусть Твой свет будет в нашу жизнь. Un mēs, Kungs, šodien pēc Tavu vārdu. И по Твоему слову. Mēs veltam savus bērnu bērnus tūkstošu paudzēs. Мы посвящаем наших внуков тысячу поколений к твоим алтарям. Лавини иемацас цинитес ар висам дзивес тумшаям лиетам. Пусть они научатся сражаться со всеми темными сферами жизни. Иепазис шо патиесо милостиб. Чтобы они познали твою истинную любовь. Кукс лай энгель винь сарга винь целя.
Пусть ангелы хранят их. Un lai šī lūkšana. И пусть эта молитва. Ir kā ceļš pie tevis. Будет как путь Mēs к тебе. Mēs satājam ceļu ar savām lūkšanām. Un мы приготавливаем savām путь ģinenē, своими молитвами, saviem bērniem. Семьями, satājam ceļu uz debesīm. Lai viņiem ir vieglāk iet pa šo ceļu. Чтобы им было легче идти. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Мы благодарим Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu kalpoji šodien mums. Благодарим, что Ты служил нам сегодня. Mēs Tev pateicamies, Svētais Gars, ka Tu pieskāries mūsu sirdīm. Благодарим, что Ты прикоснулся нашим сердцам. Mēs Tev pateicamies, Svētais Gars, ka Tu mūs māca mīlēt patiesību. Благодарим, что Ты учишь нас любить истину. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Mēs liekam Tavās rokās, Jēzu, visus mūsu bērnus, mūsu ģimenes locekļus. Мы ложим Твои руки, Иисус, наши семьи, наших членов семьи. Mums ir vajadzīga Tava aizstāvība. Нам необходима Твоя защита. Mums ir vajadzīgi eņģeļi mūsu dzīvē. Нам необходимы ангелы в нашей жизни. Mums ir vajadzīgs atvērts debesis. Нам необходимы открытые небо. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu to esi devis savos noslēpumos mums. Благодарим, что Ты свои тайны открыл нам. Ka mēs esam šo noslēpumu namturi. Что мы... Знаем эту тайну и храним твой дом. Амен. Слава тебе, Кунгс. Халлелуйя. Халлелуйя, Кунгс. Халлелуйя. Слава тебе, Кунгс. Вот тогда спедавай отверть дебесис. Я предлагаю открыть небо. Zināt, ko nozīmē atvērt debesis? Znaš, ja? Što značīt atkrīt nebā? Šajā draudzē vajadzētu zināt, ko nozīmē atvērt debesis. Tev ir debesu atslēgas. No tevē es nebiesnē kļučī. Man ir tāds maciņš, kur es turu atslēgas. To mēs es takoju kašaļok, kde es diržu kļučī. Un ir atslēgas no debesīm arī. I es takži kļučī at nebā.